Lielai daļai iedzīvotāji Halloween saistās ar izgrebtiem ķirbjiem, svecēm un bērniem dažādos kostīmos. Tomēr šajā vakarā bieži šadosās arī tie, kuri mērķis nevar iegūt kādu saldumu vai parādīt citiem savu kostīmu, bet gan nodarboties ar sīko huligānismu. Valmieras pilsētas pašvaldības policijas priekšnieks Armands Miķelsons uzsver, ka policijai šajā laikā saņem diezgan daudz sūdzību. Gribētu ieteikt vecākiem pārnāt ar saviem bērniem par šo svētku svinēšanas norisi un par uzvedību šo svētku laikā, jo dažkārt esam saskārušies arī savā profesionālā darbībā ar iedzīvotāju sūdzībām par to, ka tiek traucēts gan viņu mieras atpūta, kā arī tiek bojāts īpašums kaut vai tādā aspektā, kā sienas tiek nomētātas ar olām un durvis nosmērētas ar dažādām krāsvielām, kuras pēc tam sagādā nērtības īpašniekiem. Halloween tradīcijām atbilstoši bērni dažādos kostīmos staigā no mājas uz māju vaicājot pēc saldumiem vai solot iedzīvotājs izjokot. Tomēr šī izjokošana bieži beidzas ar to, ka mājoklim tiek nodarīts kāds kaitējums. Nu, vispopulārākais jau ir tas, kad bērni prasa konfekts iedzīvotājiem pie durvīm, un ja viņi neseņem to konfektu, tad pēc tam šos iedzīvotājus gaida nepatīkam pārsteigumu, kaut vai tā, ka tās durvis nosmērētas ar krāsvielām, durvi kliņķis nosmērēts, mājas sienas nomētātas ar olām, un šajā gadījumā jau ir jāizvērtē, vai tas jau ir sīgais huligānisms, kas paredzēts Latvijas administratīvajā pārkāpuma kodeksā, vai tas jau ir mantas tīša bojāšana, kas ir paredzēta krimināla likumā. Jāatcerās, ka par sīko huligānismu un ar naktsmiera traucēšanu saistītām lietām iestājas arī krimināla atbildība. Un kamēr par bērnu rīcību, kur jaunāk par 14 gadiem atbild viņu vecāki, no 14 gadiem par savām kļūdām policijā nāksies atbildēt pašiem. Runājot par tām uzvedības izpausēm, kas saistītas ar naktsmiera, mieru un atpūtas traucējumu, pieņemsim, kaut vai personas gājuši gulēt vai bērnu bars pie durvīm kaut kā uzvedās nepatīkami ar skaļi, bļaustās un trokšņo un liek tiem iedzīvotājiem celties augšā un iet pie tām durvīm skatīties, kas tur notiek. Tas izvērtējums kā sīgais huligānisms, bet tātad līdz 14 gadu vecumam, diemžēl, atbildēs vecāki, jo no 14 gadu vecajiem tikai iestājas administratīvā atbildība, kas attiecās var mājas fasādes bojāšanu, tad te jau mēs varētu saskatīt tādas krimināla pārkāpuma pazīmes, kur jau ir daudz bargāks sots. Par sīko huligānismu ar piebilst, ka šeit ir paredzēts administratīvais naudas sots jau sākot no 70 eiro. Halloween savā būtībā, protams, nav slikti svētki vai svētki, kas tendētu uz cilvēku miera traucēšanu. Tomēr jāatcerās, ka kā jau jebkuri svētki, arī visu svēto nakti jāatzīmē normas un likuma robežās.